Mēs esam Zentsmalu Rīgas Gropīgas Novadības skolas projekta Esi līderis, komandas sinerģija. Un mēs šodien esam ieradušās augstsprieguma tīklu apakšstacijā numur 60 Grobiņā. Akcijas sabiedrība augstsprieguma tīkls ir Latvijas energosistēmas mugurkauls, Latvijas elektroenerģijas pārvaldes sistēmas operators, kas nodrošina nepārtraukt droši un ilgspējīgi efektīvu elektroenerģijas pārvaldi visā Latvijā. Augstsprieguma tīklu pirmsākumu ir 1939. Gadā. Akcijas sabiedrībai pieder 5244 km elektrolīnijas un ir 548 darbinieki. Augstsprieguma tīklu misija ir nodrošināt nepārtrauktu, drošu un ilgtspējīgi efektīvu elektroenerģijas pārvadu visā Latvijā. Augstsprieguma tīklu vīzija ir kļūt par reģionu vadošo pārvades sistēmas operatoru, kas operatīvi un sekmīgi ievieš uz attīstību vērstas izmaiņas. Akcijas sabiedrības augstsprieguma tīklu vidējais gada apgrozījums ir 194 miljonu eiro. Samaksāt nodokļos tiek 23 miljonu eiro. Akcijas sabiedrībai augstsprieguma tīkls ir 139 apakšstacijas, un to 100% īpašnieks ir Latvijas Republikas Finanšu ministrija. Labdien, esmu Artūrs Klaivu, esmu elektrotehniķis. Strādāju augstsprieguma tīklā. Kā jūs izvēlējāties tieši šo profesiju un vai bērnībā bija saskarsme ar šādu veidu profesiju? Nu, profesija izvēlējos jau no bērnības, jo man jau ģimene, mamma jau strādā šajā profesijā un arī man onkuls strādā profesijā. Arī man mammas onkuls jau strādā profesijā, tā kā nu, elektrība varētu teikt tā kā iedzimt mums ģimenē. Kāda izglītība ir nepieciešama, lai darītu šo darbu, un kuru mācību priekšmetu visvairāk nepieciešama vidusskolā? Izglītība vajadzīga ir augstākā elektrotehniskā izglītība, lai veiktu šo darbu. Tad arī, protams, darbā ir daudz jāapgūst. Un vidusskolā svarīgi ir fizika, nu tā, tehniskie priekšmeti. Kur šāda izglītība var iegūt? Izglītība, nu, Latvijā es mācījos RTU, Rīgas Tehniskā universitāte, 4 gadus. Augstākā izglītība dabā. Kāda ir jūsu ikdienas veicamie darbi pienākumi šeit atrodoties uz vietas apakšstācijas teritorijā? Ikdienas darbi ir elektrosistēmas uzraudzība, ko var veikt šeit no vadības datora. Iekārti jāpārbauda vai viss kārtībā. Nu, ja kaut kas notiek, nu tad vēl jādarbojās. Kāda ir jūsu veicamie darbi pienākumi dodoties izbraukumā, lai risinātu ar elektroapgādi saistītās problēmas? Izbraukumos, nu viss, nu tas pats, kas šeit tāpat arī pa rajoniem ir apakšstacijas. Šeit uz bildē var redzēt vairāk skatu mums ir apkalpošanas. Te dispečers arī no Rīgas kontrolē visu Latvijas sistēmu, un ja kaut kur kaut kāds negadījums noticis vai kas, tad dispečers sauc mūs darboties. Bet tā ikdienā braucam pa apakšstacijām, uzraugam iekārtu, taisam remontus, nu uzturam iekārtu kārtībā, lai viss darbotos. Kāda ir lielākie riski jūsu darbā? Riski daudz. Pats primārākais, nu, elektrība. Kā izbēl tās teiciens, elektriķis kļūdās divreiz. Pirmo reizi izvēlotas profesiju. Bet riski daudz, bet nu, mums ir instrukcijas, kuras ievērojot, tie riski tiek samazināti. Kādam raksturī pašībām ir jābūt, lai veiktu šo darbu? Tomēr jābūt atbildīgam, ļoti nopietni uztver visu tā lietu, nu, stresa situācijas jāmāk pārvarēt, ja tādas sanāk ir bijušas, jāmāk savākties, lai varētu to darbu pildīt. Vai šajā darbā ir iespējām rutīna? Jā, iestājot brīžiem rutīna, bet nu, tā kā mums ir visi darbi pēc instrukcijām, tā kā katru mēnesi, tā kā viss tas process atkārtojās, katra apakšstacija tiek apskatīta katru mēnesi, katru viss tiek pārbaudīts. Nu, tā ir kā tā rutīna. Kad ir interesantākais gadījums, jums kāds ir bijis jūsu darba pieredzē? Viens no interesākiem gadījumiem bijis, ka bija pa nakti jāpārbauda līnijas darbību, aizsardzības darbību, kā strādā aizsardzības. Bijām apakšstacijā, dispečers slēdz līniju, un mēs uz vietas skatījāmies, kā viss relē aizsardzība darbojās, vai darbojās pareizi, kā tam jābūt. Bija interesanti, bija. Viss strādāja kā vajag, viss bija kārtībā. Kādas izaugsmes iespējas ir šajā darbā? Izaugsmes iespējas ir. Es sāku kā elektroatslēdznieks, darīju vienkārši remontu darbus. Pēc tam tagad dabūju augstāko izglītību, tad jau izmācījos par OIB, operatīvā izbraukuma brigāde. Tad jau arī ne tikai remontu jātais, bet arī jāveic operatīvie pārslēgumi.
izvest remontā līniju, ievest darbā līniju, piemēram, izaugsmi vēl uz priekšu ir pa meistaru, tad jau tu esi atbildīgs par visu personālu darbību, un vēl izaugsmi, protams, vēl augstāk jau pa vadītāju. Un ko jūs varētu mums novēlēt visiem kā elektrības patērētājiem? Tērēt vairāk elektrību.